Mēs skrienam, skrienam un aizmirstam, ka pienāks tāds brīdis, kad cilvēki, kas katru dienu mums ir līdzās, vairs nebūs. Un arī mēs, cilvēkiem, kas katru dienu mums ir līdzās, kādreiz vairs nebūs. Skrienam, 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 atmetot skopu sveiki, čau, uz redzēšanos, pavieši pavaicājumu. Kaut gan dziļākajā būtībā tas mums neinteresē, jo mēs esam aizņemti ar skriešanu. Muzikālā izrāde Zelta nauda ir iestudēta pēc Monikas Zīles un Eldes Stumbras darbu motīviem. Tas ir stāsts par galvenajām cilvēku vērtībām, kuras nav iespējams nopirkt par naudu. Izrāde ir par cilvēkiem, kuri satiekas vai izšķiras, un vēlāk izrādās, ka tieši no šīs tikšanās vai šķiršanās ir atkarīga katra turpmākā dzīve. Tu teici, ka tev galvā ir biezpiens. Tas nav biezpiens. Tev vienkārši vajag atpūst. Tev vajadzētu kaut kur aizbraukt, uz laukiem vai uz kādu vietu, kur ir kluss un dziet putni. Tev vajadzētu izgulēties un kaut ko padarīt. Izrāde ir par to, lai mēs viens otru neaizmirstu, nepaskrietu viens otram garām. Un aktuāli, viņa ir ļoti aktuāla šodien, jo mēs skrienam, skrienam un neredzam, ka blakus. Kāds ir, un pēkšņi viņa nav, bet mēs vienalga skrienam, skrienam. Te nav didaktikas, te mēs nedodam receptus, nemācam nevienu, kā dzīvot. Mēs vienkārši iesakam cilvēkiem iet lēnāk un sadzirdēt. Mēs taču bieži vien sēžam tajās četrās sienās, tas izrādes ievadā ir pateikts, ja, ka mēs dzīvojam, bet mēs aizmirstam tādu mazu sīkumu. Tas tiešām ir sīkums. Putnu dzied. Un ar šito domu, kad iziet ārā uz ielas pēc tam un ieklausās, jo tiešām viņi dzied. Par to ir izrāde, lai atgādinātu par lietām, par kurām mēs aizmirstam. Izrādē vienu no galvenajām lomām spēlē grupas Baltie Lāči solists Andris Baltacis, kur izrādes laikā emocijas tiek paspiltinātas ar ansambļa spēlēto mūziku. Dziedātājam tā ir atgriešanās uz Daugavpils teatra skatos pēc vairākiem gadu desmitiem. Tomas, redzēji, kas tu šodien notika? Nā! Vīgava, klauna kā pāls, pagāja garām savam izredzētājam, pienāka pie tāda lauku večera sarkanu ģīmi un bezkaunīgi vaicā. Antoni, vai tu mani precēsi? Kā tāda Antons tas īstājas? Viņas māte mātīte gan drīz uzbraga no dusmām! A ko atbild pie Antons? Viņš vispār kaut ko novervelējas ar degunā. Es baidos teikt, bet laikam jā, jo Līgava braida no viņam apkritam gatavus. Romantiski, cīkš romantiski. No aktieru karjeras ir pagājuši jau vairāk nekā 25 gadi, un no jauna mēģināt kļūt par aktieru, tas ir ļoti smagi. Tā nav starpības, vai tas ir Rīgas teātris, vai tas ir Daugavpils teātris. Galvenais, lai tā būtu sirsnība un godība pret skatītājiem. Izrādes tēma šobrīd ir ļoti aktuāla, mudinot skatītājiem aizdomāties, vai tiešām mūžīgajai skriešanai un naudas pelnīšanai ir jāatvēl tik daudz laika. Izrādē patika, vēl jau visa nav redzēta, bet vispār patīk. Tāpēc, ka varbūt aktieri, mūsu Baltacis ir pazīstams, viņa tēvs ir no mūsu puses, tāpēc mēs varbūt arī atbraucam apskatīt. Nu, ja vēl plus vēl bija latgaliešu valoda, tas arī kaut ko deva, bet nu vispār tāda doma dziļa un tāda, nu, ļoti varbūt katram cilvēkam, katram pašam kaut kas ir pārdzīvots tās. Es pats esmu pārstrādājies darbaholiķis, kuram arī citreiz liekas, kad dzīvē daudz kas paskrien garām. Tad pirmajā cielienā tādas nu, tā kā cilvēcīgas tēmas par to, ka tas mirklis ir vērtīgāks, nekā mēs iedomājamies, ka tad, kad būsim kaudz naudas apelnījuši, tad mēs varēsim beidzot sākt dzīvot, bet tas mirklis gandrīz nekad nevienam nepienāk un visi kapos satiekās. Ja kaut viens vai divi skatītāji aizdomāsies par savu dzīvi, tad es savu mērķi esmu sasniedzis.